Sakiet, jūs vecie Purciem iedzīvotāji, jūs tagad redzat jaunas kvartālus, teiksim, kas izauguši 20 gados. Jā. Bet kā jūs varētu iedomāties Rīgu pēc 30 gadiem? Kāda Rīga varētu izskatīties pēc 30 gadiem? Rīga pēc 30 gadiem tie, kas tagad esam dzīvi, nepazīst vai to Rīgu. Kāda viņi varētu izskatīties? Rīga? Viņi izveidosies ļoti liela, tāpat kā galvaspilsēta. Ja būs šīs rajons, ja būs pilsētas centrs jau. Tas gan to var redzēt no šīm mājām. No šīm metro ir viss, kas būs. Pēc 30 gadiem noteikti būs apakšzemes transports. Nevis gaits projektētais, kas bija, bet apakšzemes transports. Vēl retāk satiksāties kā līdz šim. Kad man, pieņemsim, ciemojās kāda ārzemju drauga, un parasti prasa, parāda kāda interesanta vieta Rīgā, kas varētu būt, kur tu varētu aizvest. Un ļoti bieži ir tā, ka mēs atbraucam uz šeieni. Es šo vietu atceros tie ir 90. gadi, man varēja būt kā 3-4 gadi. Man tētim bija tāda maza motorlaiva, un tāda smieklīga īstenībā šīs ir tāda kā laivu garāžas. Un tad es atceros, ka mēs tur vizinājāmies par to Daugavu, bet riktīgi sīgs bērns, bet, protams, to visu atceries kā tādu skaistu piedzīvojumu. Un tad zīmīgi, ka tāds viens no tādiem apzinātajiem fotoprojektiem arī bija par šo vietu. Un neatkarīgi no tā, ka bija tāds ilgs laika posms, kopš es te nebija bijusi. Atbraucot, tā vieta vēl joprojām likās tikpat interesanti un dīvaini, bet, protams, tu viņu sāc skatīties tādām reālām mūsdienu acīm, un tad redz, ka te ir visādi tādi, protams, tās ir garāžas, te ir tāda nedaudz industriālisma pieskaņa visam tam reģionam, bet tāpat laikā te ir ārkārtīgi daudz interesanti objekti kopā ar tām atmiņām, tad veido tādu mītisku sajūtu vispār par vietu tepat Rīgā. Kas tas man īstenībā interesē tajā fotogrāfijā? Viens noteikti ir tas, ka ir tā skatīšanās pieredze, un tā kā brīnīšanās, skatīšanās, un otrs ir tās dokumentalitāte, jā, bet varbūt pat vairāk uzsverot to subjektīvo dokumentalitāti. Jā, saistībā ar metro. Es, protams, biju manījusi daudz visādi šos vizuālās dokumentālās liecības, kas kaut kur klejoja, kāds kaut kur par viņām stāstīja, vai par sociālajiem protestiem, kas bija 88. gadā. Pat neskatoties šo sociālo pusi, ir tikpat daudz interesantu dokumentālu liecību par arhitektu vīzijām, par to, kā viņi vēlējās šīs stacijas veidot. Jo izstādes ietveros, nevienu brīdi tā nemēģina līdz galam izskaidrot to, kas tur tā bija. Tur ir vairāk paņemts tā kā liecības, kuras tu pats mūsdienās var interpretēt. Tur pieņemsim viens ārkārtīgi skaists video materiāls par 78. gada Purciem iedzīvotājiem, kur stāsta par savu nākotnes Rīgas vīziju, kur saka, metro būs neizbēgami, un šis būs pilsētas centrs. Aktualitāte noteikti ir iekš tā, kā mēs skatāmies mūsdienās uz vēsturisko materiālu. Dokumentalitāte ir, bet tā ir ļoti, ļoti subjektīva dokumentalitāte. Ir uzaicināti dažādas jomas pārstāvi, kas piedalīsies šajā, mēs viņu dēvējam par fotoekspedīciju. Tāds tā kā ceļojums cauri Rīgai, bet vadoties no šīs vienas metro līnijas, kas būtu bijusi Zasulauks Vefs. Pēc vēsturiskajām aplēsēm tas būtu bijis 12 minūtēs, un tas ceļu posms, ko tu veiktu. Katram šim cilvēkam tiks iedota šī vienreizlietojamā kamera ar mērķi, lai tu pats nevar apskatīties, kas tur ir bijis. Ļoti tipisks kādreiz bija šis turisma veids, kā tu reģistrē savu klātbūtni konkrētā vietā. Un pēc tam arī būs apkopojums, ko mēs rādīsim izstādes ietveros no šīs tūres. Jau toreiz īstenībā šīs cilvēku pulcēšanās vietas bija tā kā plānotas diezgan tālredzīgi, un ja skatās mūsdienās, tad tajās kādreizējās plānotajās metro pietur vietās mūsdienās, piemēram, ir lielveikalu Rimī tīkls. Pirmoreiz bija Ņujorka, un tas bija vien pati staigājos, un tur man metro bija tāds, ka tas ir tā kā tavs tāds palīglīdzeklis, kā tu izpēt pilsētu. Tā kā tāda Alis brīnumzemē, tur esi visu laiku tajā pazemē,
Un skaties, kur ir ļoti interesants pieturas nosaukums, un es gribu apstīties, kas tur ir. Un tas ir arī tāda vizuālā pieredze, kad izrauc ārā, un tu nezini, kas tur būs. Līdz ko sāk stāstīt par kaut kādiem notikumiem vai atmiņām saistībā, tu jūti, ka tas ir tā cilvēka konstruētā viņa atmiņu realitāte. Man tas ļoti iedvesmoja vispār veidot arī, kā tu vari fotogrāfiski radīt dokumentālu darbu, bet kurš nelīdz galam mēģina kaut ko izskaidrot, bet veidot šo varbūt mītisko sajūtu. Un tas droši vien ir tas fotogrāfijas uzdevums, tas estētiskā puse, kas nerad rodas kādos eksperimentos. Vizuālā forma fotogrāfijai, kas varbūt savā ziņā rāda arī šo sajūtu par atmiņām, par kaut ko neizskaidrojumu, par mītu, bet bāze idejas, man vienmēr bija svarīga droši vien šī